Sodu politika personām, kuras nodarbojas ar nelegālās migrācijas organizēšanu, pat labam ir pārāk maiga. Tā uzsvēra valsts prezidents šodien apmeklējot Latvijas austrumu robežu. Edgars Rinkēvičs pēc trīs robežu apsardzības nodaļu apmeklējuma arī pauda, ka austrumu robežas izbūve ir nepiedodami lēna un jāmeklē veidi, kā to pātrināt. Turpina Dinija Jemeļjānova. Biezi noauguši krūmi sniedzas pāri galvām. Robežsargu pavadībā no brikšņiem izlien arī valsts prezidents. Tā izskatās Latvijas-Krievijas robežas joslā netālu no Krivendas, Ludzas novadā. Bet mēs redzam arī, ka mums ir, kā man teica, ap 50 km, kas absolūti faktiski nav izbūvēti, kas ir brikšņi. Jūs redzat, te ir arī kontrols turns, kas kaut kādā veidā vismaz kaut ko kontrolē. Bet, nu, kā man arī teica, visi darbi tika apturēti 2019. Gada beigās. Valsts robežsardze apgalvo, ka pēc aizdomām par krāpniecību robežu infrastruktūras izbūvē objektos neko šeit darīt viņi turpināt nedrīkstēja. Tagad nepabeigtos robežas izbūves darbus pārņem valsts nekustamie īpašumi. Valsts prezidents uz nākamo Nacionālās drošības padomes sēdi sagaida priekšlikumus, kā juridiski un finansiāli procesu pātrināt. Tikmēr uz Latvijas Baltkrievijas robežas, gan paveras pavisam cita aina. Uzbūvēt žogs, arī paturtaka, taču, protams, vēl ne visā robežas garumā. Būvniecība noris, taču, lai to pabeigtu, vajadzēs vēl gandrīz pusotru gadu. Valsts robežsardze atzīst, ka kļuvis vieglāk pārvietoties, arī vieglāk konstatēt robežu pārkāpumus. Par tiem liecina caurumi žogā. Tāpat žogs krietni palīdzētu, ja kāds mēģinātu atkārtot situāciju, kāda piedzīvota pie Polijas robežas, kad to centās pārkāpt nevis grupas, bet pūļi. Šāda infrastruktūra ļauj organizēt šīs plūsmas, nu, neļautu vienlaicīgi lielam skaitam izlausties cauri attiecīgi. Nu, mēs skaidrs, ka arī ar personālu tad izvietosimies tajās vietās, kur notiks šie izlaušanās gadījumi. Jau minētā Polija identificējusi un gatavojas arī citam potenciālajam apdraudējumam Wagner kaujiniekiem. Latvijā. Nav fiksēti, teiksim, pierādījumi vai konkrēti apstiprinājumi tam, ka Vagners tieši iesaistītos vai nelegālās migrācijas organizēšanā vai paši būtu mēģinājuši nelikumīgi šķērsot robežu. Plānojot valsts robežas stiprināšanu, jāiesaista arī Nacionālajai bruņotajai spēki. Tā, atsaucoties uz Ukrainas pieredzi, bilda valsts prezidents. Nu, man nav labs iespējas par to, kādā veidā šobrīd mēs esam izturējušies pret savu robežu un man nav ko pārmest, piemēram, valsts robežsardzē, kura dara savu darbu apzinīgi, bet man ir diezgan daudz lietas, par kurām pārunāt attiecīgi ar kolēģiem. Prezidents pauda pārliecību, ka nepieciešams izmaiņas ne tikai Latvijas likumos, bet hibrīdkara apstākļi pieprasa izmaiņas Eiropas līmeņa likumos. Dīnija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.